Es esmu sveicināts dzīvības skatītājiem. Stalta stāja, taisna mugura un labs garstāvoklis. Manuprāt, tas ir stabils veselības balsts. Bet bieži mēs strādājam pie datoru, vakarā esam noguruši, sāp acis, spranda, tirpst rokas. Vai gluži nejauši ceļot kādu smagumu, rādot kādam, cik es esmu varens, pēc tam jūtam sāpes mugurā un ne tikai. Ko šādos gadījumos darīt? Paskatīsimies, ko mums piedāvā Šveices zāļu firma Spirig. Šeit ir dažādas smērītes, kas palīdz dažādiem sāpju gadījumiem un palīdzēs uzveikt, nu, es pat teiktu, sliktu garstāvokli. Jo kas bojā garstāvokli? Mūsu problēmas ar veselību. Darba kolēģi ievēroja, ka nevaru pagriezt galvu, ka man ir problēmas ar sprandu. Un viņa man ieteica histalgan ziedi, kura palīdzot sprandas problēmu risināšanai. Ar šo ziedi es iesmērēju sprandas un plecu daļu. Es palietoju 3-4 dienas. Tagad es grozu galvu pa labi, pa kreisi. Rezultāts ir acīm redzams. Sāpes ir imušas. Un nospriedu, ka man ir jāiegādājas priekšmājas aptieciņa šī ziede. Regulāri apmeklējot sporta klubu un nodarbojoties ar fiziskām aktivitātēm, nereti pēc slodzes, vai tas būtu skrieceliņš, stepers vai bodybikes, man ir nomāts muskuļu sāpes un locītavu sāpes. Tā rezultātā nu jau kādu laiku regulāri lietoju histalgan ziedi, kas ir pēc savas konsistences ir neitrāla, patīkama un viegli iesmērējas un iesūtas sādā. Un neatstāja traipus uz apģērba, ir ar neitrālu smāržu. Kā rezultātā tas man netraucē doties savās ikdienas gaitās tālāk. Un kopš es lietoju šo ziedi, mani muskuļi un manas locītavas ir atbrīvotākas un jūtās ļoti labi. Šodien Šveices kompānija Spirig piedāvā iepazīties ar diviem preparātiem, histalgans un histalgans mite. Un es jums pastāstīšu par to, kas tie ir un kur tos lieto. Histalgana sastāvā ir hidroksietilsalicilāts, kā arī dimeksīds, kuriem piemīt pretiekaisuma un atsāpinoša iedarbība. Un tieši tāpēc galvenā lieta, kurai ir piemērota šie preparāti, ir sāpes. Sāpes, kuras izraisa tādas problēmas kā reumatisms, sīko locītavu iekaisumi, traumas, kā arī tādas slimības kā lumbāgo, išijas un bursīti. Mums ir pazīstama tāda lieta, kā ceļot smagus priekšmetus, strādājot dažādus smagus darbus, kur ir liela slodze mugurai, mēs sajūtam jostas rajonā pēkšņi asas sāpes. Rezultātā tātad tiek saspiests nervs un rodās šīs ļoti stiprās sāpes. Tāpat išijās sēžas nerva iekaisums, kad jūs sajūtat sāpes sākot no krustu rajona un tālāk šī sāpe var būt kājā līdz pat pēdai, kā arī abās kājās. Un bursīti, kas ir būtībā locītavu iekaisumi, no kuriem ļoti daudz cieši sportisti. Šo slimību simptoms ir sāpes, bet pareizo diagnozi, protams, jums palīdzēs uzstādīt ārsts. Histalgana ziede ir divos dažādos iepakojumos. Histalgana zilajā iepakojumā ir piemērots pusaudžiem, jo zilajā iepakojumā histalgānam nav sildošā efekta. Kā arī šo traumu gadījumā zilo var lietot droši dienas laikā, tāpat arī šī ziede neatstāja pēdas uz apģērba un labi iesūcās ādā. Histalgana ziedei sarkanajā iepakojumā bez pretiekaisuma un pretsāpju iedarbības piemīt arī sildošs efekts. Varētu pat teikt stipri sildošs efekts. Tāpēc šo ziedi ir iecienījuši vecāki cilvēki, kā arī mēs iesakam lietot vakaros. Sildošā ziede tātad paplašina asinsvadus, ja uzlabo cirkulāciju bojātā vietā
un tā tad arī atbrīvo savilktos muskuļus. Akūtā stadijā nelietojam sildošas ziedes, sildošas plāksterus. To varēs vēlāk, kad akūtās sāpes ir pārgājuši, kad jāuzlaboja cirkulācija, jāatbrīvo muskuļi, lai ir brīvāki, lai kustības uzlabojas. Vienīgi, kur varētu būt lietot sildošās ziedes, ir skaidrs, ja ir muskuļu sāpes. Ja kaut kāda nērta poza, ilgstošs saspringts darbs, nu sastiepts muskulis, jā, tad varētu izsildīt, izmasēt ar sildošo ziedi. Bet labāk tomēr mēs sākam ar tādu neitrālu vai pat atvēsinošu akūtā stadijā. Hroniskā stadijā, jā, tad arī masāžās lieto dažādas sildošās ziedes. Parastā ziede parasti bazējas uz noteiktu medikamentu sastāvu. Šie medikamenti uzsūcās un veicina tātad arī pretiekaisuma darbību veids un tātad arī samazina sāpes un palielina kustību apjomu. Sildošo ziedi lieto arī apsaldēšanās gadījumos. Nozlušās ķermeņa daļas ierīvēta histalgan ziedi sarkanajā iepakojumā, paplašinās asinsvadi un uzlabojās asinsrite. To lieto arī sildošajās masāžās. Vairākas reizes dienā ziedi uzklāj uz sāpošās vietas un ap to vietu viegli ierīvē. Īpaši labu efektu var panākt lietojot pa dienu histalgan mite, nesildošo, bet uz nakti histalgan liminentu, sildošo ziedi. Histalgāna lietošana ir vienkārša. Vairākas reizes dienā ieziežat sāpošo vietu ar nelielu daudzumu šīs ziedes un viegli ierīvējiet ādā. Alerģiskiem cilvēkiem mēs rekomendējam pirms lietošanas nedaudz izmēģināt ziedu uz ādas. Pirms zāļu lietošanas mēs iesakam jums konsultēties ar ārstu vai farmaceitu, kā arī rūpīgi izlasīt lietošanas instrukciju. Preparāts nedrīkst nokļūt acīs uz gļotādām, kā arī nav ieteicams ziest uz lieliem ādas laukumiem un uz vaļējām brūcēm. Esat aktīvi un kustīgi, un to jums novēl Šveices farmaceitiskā kompānija Spirig. Atpūta, pilnvērtīgs miegs, pamatakmeņi stabilai nervu sistēmai. Tā man šķiet. Bet ko darīt, ja pēkšņi man ir nervos darbs un viens mazākais sīkums izsit mani no līdzsvara, vakarā nevar aizmigt, tātad vairs neesmu laimīgs. Paskatīšos, kas man ir zāļu somiņā. Nu re, dabisks preparāts, kas palīdz un relaksē. Līdz ar to man ir pilnvērtīgs miegs un stabila nervu sistēma. Ir pagājusi vasara, tumšās diennakts stundas palikušas garākas, atnākušas augstas dienas. Šatad parādās lietas un daudziem pamazām sāk pazemināties garstāvoklis, pazūd smaids no sejas, samazinās pozitīvais lādiņš un daļa cilvēku pats sāk sūdzēties par depresīvo noskaņojumu, depresijas attīstību un ar to saistītām problēmām. Diemžēl jāatzīst, ja kura drūma diena uzdzena depresiju un pasliktinās garstāvoklis, kļūst neapmierināta ar visu notiekošo. Nu šis laiks ir, vai ne? Tas tumšais laiks ir nomācošs un depresīvs. Bet tagad, kad ir augsts, kad ir lietus, kad ir vējš, nu, draņķīgi. Depresija ir stāvoklis, kad cilvēks jūtas bēdīgs, bezcerīgs un nevarīgs. Šis stāvoklis var ilgt īsāku vai garāku laiku periodu. Depresija var izpausties gan kā viegla grūtsirdība, gan kļūt tik smaga, ka pilnībā sagrauj cilvēka dzīvi. Nomāktība var būt jebkuram cilvēkam sakarā ar kaut kādiem nelabvēlīgiem faktoriem, kas viņa dzīvē notiek, varbūt tikai tajā dienā. Un nomāktība, tas ir tāds īss process, ja, kā atbildes reakcija uz kaut ko nepatīkamu. Ja. Bet depresija, ja mēs runājam par depresiju klīniskā nozīmē, tad tas ir simptomu kopums, kurā, protams, ietilpst arī šis nomāktais garastāvoklis, bet tas jau ir ilgstošāks process, kas noved cilvēku pie sliktas pašsajūtas ilgstoši, un viņu šo nomāktību pavada, protams, arī citi simptomi. Ja? Depresija var attīstīties jebkuram cilvēkam, bet biežāk tie ir pakļauti cilvēki ar nestabilu nervu sistēmu. Šodien stress ir neatliekama dzīves sastāvdaļa. Regulārās nervu pārslodzes darbā, pārdzīvojumu, uztraukums, ilgstošs garīgais darbs rada spēcīgas spiedienas uz nervu sistēmu. Tā paliek vājāka, cilvēks kļūst saspringts un viegli aizkaitināms, pieaug nervozitāte, nomākums, apātija, pasliktinās garstāvoklis, samazinās noskaņojums un gribas spēks. Attīstās depresīvais stāvoklis un neko negribas darīt.
Šādos gadījumos cilvēka nervu sistēmai ir nepieciešama obligāta palīdzība. Jālieto līdzekļi, kuri palīdz nomierināt un atslābināt nervu sistēmu, uzlabo nervu darbību un stiprina nervu sistēmu, tādējādi mazinot nervu sistēmas pavaināšanās sekas. Ir ļoti plaši pieejama bez receptūra, ja? Bet katrām arī bez receptūras preparātām ir savas nianses. Ja? Ir tādas lietas, ja, kas tikai nomierina, ja? Bet ir arī tāds kombinēti preparāti, kas palīdz ne tikai nomierināt, bet arī nostiprināt, ja, to nervu sistēmu. Ja? Un līdz ar to arī mazināt depresijas, ja tāds simptoms, tāds tā kā bezmīgs, tāds tā kā nervozitāte. Ja. Protams, viņi ir paredzēti ilgstošākai lietošanai. Viens no tiem preparātiem ir nervostrongs, ja, kuru lietojot mēs dzirdam ļoti labas atsauksmes no pacientiem. Un pat vēl vairāk teikšu, ja kādreiz ja pacienti jau atnāk pie daktera, jau ar rekomendācijas no farmaceita puses jau uzsākt šo te nervostronga terapiju. Nervostrongi ir dabisks līdzeklis, kas nomierina relaksē nervu sistēmu, mazina spriedzi, aizkaitināmību, nervozitāti un citas stresa sekas uzlabo garastāvokli un miegu. Lietojot regulāri, nervostrongs stiprina nervu sistēmu un uzlabo cilvēka emocionālo stāvokli. Pieauga nervu sistēmas izturība pret stresiem un nervu pārslodzēm. Preparāts saucās nervostrong, kurš arī ir domāts, kā viņi paši raksta, vājiem nerviem stop. Tātad vairāk stresa situāciju mazināšanai, lai organisms labāk pielāgotos šīm te stresa situācijām. Nervostrong sastāvs ir ļoti plašs, ja, un izdevas tādu uztaisīt kombināciju, ļoti lielu kombināciju, ja, lai izvairīties no tā, ka jāpērk dažādi preparāti vairākiem, teiksim, mērķiem. Ja, te izdevas apvienot gan ekstraktus ar nomierinošu iedarbību un tādu relaksējušu un miega iedarbību. Ja, te izdevas ievietot visu B grupas vitamīnus, ja, kas nodrošina tādu nervu regulējušu darbību. Magnīs, kas ļoti svarīgs minerāls, mikroelements, kas nepieciešams nervu sistēmas darbībai, ja? Un aminoskābe, kas arī regulē nervu sistēmas darbību, uzlabo serotonīna, melatonīna sintēzes procesus un nodrošina arī, teiksim, tādu nervu sistēmas normālu darbību. Tātad nervostrong sastāvā ietilpst magnīs ar B grupas vitamīniem, kas relaksē nervu sistēmu un piedalās tās darbības regulācijā. Šie te trīs vitamīni B1, B6, B12 ir galvenie vitamīni, kas nosaka nervu sistēmas darbību. Jā. Nervu sistēmai nepieciešams B12 vitamīns mielinizācijas procesam, tas ir impulsu vadīšanas ātruma stimulēšanai, un B1, B6 vitamīns nepieciešams šūnai, šūnas darbībai. Tā kā, protams, B grupas vitamīna stimulē nervu sistēmas darbību. Kā nervostrong iedarbojas uz garastāvokli un uzlabo, veicina garastāvokļa uzlabošanos? Nervostrong satura divas aktīvas vielas, kas regulē garastāvokli, spēj regulēt un uzlabot garastāvokli. Pirmais, tas ir neizvietojama aminoskābe L-triptofans, kas nepieciešama laimes hormona serotonīna sintēzei, ja? Un otrā bioloģiski aktīva viela, tas ir asins zāles ekstrakts, ja? Kas nepieciešams tā serotonīna līmeņa uzturēšanā. Serotonīns nervu šūnās veidojas no aminoskābes L-triptofāns tieši gaišā dienas laikā, un no šajienas ir izskaidrojama tā saucamā sezonālā depresija rudenī un zīmā. Pietrūkst saules serotonīna sintēzē, līdz ar to cilvēkam sāk attīstīties depresija. Ir iespējams līdz ar to viena preparāta saņemt četrus preparātus, tādu nomierinošu, noskaņojumu regulējušu, miega preparātu un nervu sistēmu stiprinošu preparātu. Respektīvi, četri preparāti ir vienā līdzeklī. Nervostrong, vājiem nerviem, stop! Jā, un nobeigumā, protams, vēl kāda noderīga informācija. Vēl nesenā pagātnē artēriju apkaļķošanās ārsta aprindās tika uzskatīta kā neveiksmīga novecošanās blakus parādība. Japāņu zinātnieki ir atklājuši produktu, kas šo procesu var regulēt – Vita K2, kur sastāvā ir mums tik ļoti organismam nepieciešamā linoeļa,
vitamīns K2 un D3 vitamīns. Mēs visi rūpējoties par savu veselību, par kaulu veselību, matu un nagu skaistumu, lietojam kalcija preparātus. Bet nevienmēr ir tā, ka kalcijs nokļūst mūsu kaulos, nagos, matos un ādā. Tas mēdz arī uzkrāties mūsu asinsvadu sieniņās, tādā veidā asinsvadus padarot trauslus, neizturīgus un samazinās asinsvadu diametrs. Vitamīns K2 mūsu organismā aktivizē kādu īpašu olbaltumu, kas atrodas asinsvadu sieniņās un kas atbild par asinsvadu apkaļķošanās inhibāciju. Kā rezultātā mūsu asinsvados neveidojās kalcija un holesterīna lieli kristāli, kuri būtiski ietekmē asinsriti caur asinsvadiem. Īpaši liela vitamīna K2 nozīme ir sirds un galvas asinsvadu veselībai. Vitamīns K2 kopā ar linoēļu būtībā darbojās kā asinsvadu ieeļotājs. Asinsvadi kļūst elastīgāki un spēcīgāki. Šo produktu pētījuši arī zinātnieki, un kā rāda Rotterdams pētījums, pacienti, kas lietojuši 10 gadu laikā pastiprināti vitamīnu K2, uzrāda daudz zemāku asinsvadu apkaļķošanās līmeni nekā tie, kas to nav darījuši. Tāpēc rūpēsimies par saviem asinsvadiem laicīgi, jo, kā zināms, mēs esam veci tik, cik mūsu artērijas. Šī gada īpašā akcija ir Latvijas osteoporozes pacientu un invalīdu asociācijas sadarbības projekts ar veikalu tīklu Maxima. 3000 kundzes, kuras pirmo reizi veiks kaulu blīvumu mērījumu, varēs saņemt Maxima sieru bez maksas, tātad šoreiz kalcijas siera formātā. Gaidīsim jūs uz kaulu blīvumu mērījumu. Plašāka informācija osteoziņās, ko varat saņemt pie sava ģimenes ārsta vai pie osteoporozes speciālista, papildus OsteoLV un Maxima LV mājaslapā. Ar ģimenes ārsta norīkojumu kalbu līvumu mērījums maksā tikai 2 latus. Gaidīsim jūs!